Un raidījuma noslēgumā naivs jautājums. Kur ir sporta sabiedrības balsis mūsu riteņbraucēju un tenisistu aizstāvībai? Vai sportistiem un federācijām tomēr nevajadzētu vienoties kopā atbalstāšiem sportistiem? Tāds interesants piemērs aizvadītajā nedēļā bija Lielbritānijā. BBC ēterā netika izlaista turienes futbola leģenda Garijs Linekers par izteikumiem Twitterī valsts imigrācijas politikas kontekstā. Un visi kolēģi iestājās pozā. Ja ne Garijs, mēs laukumā proti studijā nedosimies. Šodien Linekers ir atpakaļ, tā kā tādā veidā kaut ko var panākt. Kāpēc mēs neko tiešām nedzirdam no Latvijas sportistu puses? Jā, runā iesaistītās federācijas, bet ne vairāk. Protams, mēs varam akceptēt to, ka sporta vadības darboņi šiverē pa valdības gaiteņiem un mēģina to visu situāciju atrisināt diplomātiskā veidā. Bet kur jūs esat, dārgie sportisti? Es ļoti gribētu dzirdēt jūsu balsis. Es ceru, ka nākamā nedēļa būs pilna ar labākām ziņām, ar vairāk drosmes. Paldies, sporta studija būs atpakaļ pēc nedēļas. Visu labu!